Pēdējās dienās Latvijā sagaidot pēkšņu atkustni vairākas teritorijas paspējušas saplūst. Ogres upē situācija tiek stingri kontrolēta un notiek nepārtraukts ūdens līmeņa monitorings trīs dažādās vietās. Ūdens monitorings notiek Ogres upē pie Norpes kanāla upītes un pa Ogres upi tālāk uz priekšu pie otra dambiša un pie dārziņiem. Norupes sūkņu stacijas darbība visu dienu tiek uzraudzīta ar attālinātas novērošanas programmas palīdzību, kur uzrauga operatori par jebkādām upes līmeņa izmaiņām un avārijas situācijām sūknētājs darbība atbildīgās personas saņem arī brīdinājumu īziņas. Mēs redzam līmeni Ogres upē un līmeni Norupē. Jā. Un tad mēs redzam līmeni, pie kura ieslēdzas pirmais sūknis, līmenis, pie kura ieslēdzas otrais, trešais un ceturtais. Nu, tāpat tas arī izslēgšanas līmenī, pie kuram jāieslēdzas pirmajam, otram, trešam un ceturtajam. Jā. Ir arī tādas situācijas, ja plūdu draudos notiek elektrības atslēgumi kaut kur pilsēta, arī sūknētava stūma, tad ir sūknētava strādāt autonomi, jo tur ir uzstādīts dīzeļa generators. Pašreiz ūdens līmenis atbilst normām un nekādu apdraudējumu nerada. Kristi Dzidzevičs, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.